Re, viss ēters ir te! Kraukšķīgi, uzturvielām bagāti un iespējams jau drīzumā atrodami veikalu plauktos. Eiropas komisija pirms nedēļas trīs veidu kukaiņus oficiāli nosaukus par jauno pārtiku. Circeņi, sienāži un dzeltenie miltu tārpi tagad izmantojami cilvēku pārtikā, gan kā uzskoda, piemēram, kaltētā veidā, gan kā pulveris, kas domāts pievienošanai citu pārtikas produktu ražošanā. Nākamais stāsts par to, kāpēc kukaiņi varētu kļūt par būtisku mūsu pārtikas sastāvdaļu. Tam nav jābūt karamelizētam vai sālītam sienāzim. Iespējams, kā viegls pulveris, kas pievienots pastai vai cepumiem, tas ir neredzams un īsti garšas kārpiņām nesajūtams. Kukaiņu izcelsmes barības vielas arī attīstītajās valstīs jau tiek izmantotas. Piemēram, šos kukaiņus jau Somijā iekļauja maizes gatavošanā, tad arī kā papildus olbaltumu avots maizē, kur normāli tas olbaltums saturs nav tik liels. Ar to maizīti izskatās tieši tāpatās, tikai viņas uzturvērtībā mums ir proteīns no šiem te kukaiņiem. Pētnieki visā pasaulē šobrīd ļoti aktīvi meklē alternatīvas dzīvnieku izcelsmes olbaltumvielām. Cilvēki grib dzīvot un ēst veselīgāk, daudziem ir alerģijas vai kādu pārtikas produktu nepanesamība, arī klimata izmaiņas, kas saistīts, piemēram, ar plašo gaļas lopu audzēšanu, ir būtisks aspekts jaunās pārtikas attīstībā. Tā psiholoģiskā puse tam visam, ka cilvēks visu laiku grib it kā ēst to pierasto tomēr. Mēs kaut kādās lietās paliekam ļoti konservatīvi, bet nu, mums nav īsti variantu. Šobrīd ir jāmainās, jo tās apkārtējās vidas pārmaiņas ir pārāk lielas tomēr, lai mēs nereaģētu nekādā veidā. Tomēr mūsu patērētājs un ēdājs ir visai ciets rieksts, atzīst eksperti arī jaunākajā digitālā projekta Būris sērijā. Atvērtāk ir cilvēki, kas ceļojumos izmēģinājuši kādu kukaini, citi uz šādu jauno pārtiku skatās skeptiski. Tam gan nevajadzētu ļauties, atzīst Eiropas likumdevējs. Mums noteikti nevajadzētu apstādināt šo inovāciju. Tā vienmēr sākas ar mazu sabiedrības daļu un tikai tad kaut kas var kļūt par plašu patēriņu preci. Tāpēc Eiropas Savienībai jāstimulē šādas inovācijas, cik vien iespējams. Daudz kas atkarīgs no kultūras, un cilvēki patiesībā ir atvērti. Taču mums ir jābūt kā virziena rādītājiem, lai palīdzētu sabiedrībai uzsākt sarunu par jauno pārtiku, tai pašā laikā atceroties, ka katra dalība valsts ir individuāla, un mums jāļauj viņam lemt katrai pašai. Pirms kāda veida jauno pārtiku atļaut ieviest, tiek veikti pētījumi un gadiem vākti dati par pārtikas nekaitīgumu un uzturvielām. Mēs mēģinām atrast, kā vieglāk, ērtāk, labāk un ar mazāk resursiem un mazāk ietekmi uz klimatu mēs varētu pabarot visu pasauli patiesībā. Jāpiemin, ka te runa ne tikai par kukaiņiem, bet arī piemēram aļģiem vai kādiem augiem, kam pārtikā šobrīd tiek lietotas lapas, bet pētīta piemēram arī saknes vai stumbra izmantošana.